Labdien! Shoutouts visiem mūsu homijiem! Shoutouts! Es gribēju teikt labdien, dārgie draugi, bet ne, shoutouts visiem maniem homijiem, tur rausti un tur visi tie soli, jā. Tur. Es noraustoju, Oskar. Es tur komentārs palsīju. Un viņš man tagad heito. Viņš tam lopam netais pogu raust, tur es tur noraustoju, kaut ko tur raustoju un tie soli, jā, tur un shoutouts un visi tie Karoč. Jaunie slēngi, kas te ir internetā un es tikai slēngi, kur cilvēki runā latviski un angliski kopā un... Pie manis vēršās uzrunā un raksta man vārdu raustoji, tu mani noraustoji vai kaut ko, es vispār nesvaru, ko tas nozīmē. Tu mani noraustoji, tagad es esmu tur haters. Un viņš mans tur haters. Es nevienu neraustoju, man tādā valodā nerunā, ja tu kaut ko gribi pateikt, pasaka man latviski, lai es saprotu, es nesaprotu, Bet pats labākais tas, kad iemācies lūdzu rakstīt. Jā, loburts izlaiž un visu kaut ko nodzēs komentāru savai pats... šodien, tāpēc, ka mēs ar Joreti, zem Joreti video komentārā atbildējam tam čalītam. Nu labi, bet šodien stāsts īstenībā ir par ko? Mēs mūsu mazajai meitiņai, Amēlijai, no super krūtā dārgā, tur, kur visādi luksus preces tirgojās, no AliExpress pasūtījām gaismiņas, tā kā debesis zvaigznītes, tur, nu, griežās, tā kā tāds, nu, es ceru, ka griežās. Nu, es ceru, jā. Un mēs nolēmēm padalīties arī ar jums, ar skatītājiem, kas tam mums tur ir atnācis, tāpēc, Meitiņa tagad raud, viņa neļauj nofilmēt, redz, cik reti kanālā video, tāpēc, ka meitiņa visu laiku raud un neļauj filmēt video. Tāpēc mēs ātri pakosim vaļā, jā? Un skatīsimies, kas ir tās pa gaismiņam. Tātad ir atnācis ļoti patīkams tāds mīksts iepakojums, ko Diāna teica, lai es neizmetu, jo viņai noderēs viņš pēc tā. Galvenais, kad es tā neteicu, Oskars, es laiku visu vārdu, tā kā tāda vecena. Buciņa, nu lūk, pārstieties, cik smūka, nesamīcīta kāstā atnākusi, tad viss ir tāds... Nesamīcīta viņiem. Nezinā, kāstā. Nu, pagaļ, man ir interesanti. Nu, pārstīt. This is where the magic happens. Un šī tāda bumbiņa, rozā, ar USB vadu. Un instrukcija. Un instrukcija atnāca, nu ko? Es viņu nolikšu uz galda. Ā, ne, es viņu atpakošu. Es paņēmu šķērs, sagatavoju. Nu, mēs vienkārši padomājam, ka varbūt tas jums interesētu, kas tas tāds ir. Varbūt viņš reāli ir tik krūti izskatās, jo es gribēju jau... Fu, pēc smīzeļiem nesmird. Jā, bet tā smird plasmas sastāvējies. Nu, labi, viņš varbūt sastāvējies. Nu, pārskaties kāda bumbiņa. Vika štormā. Jā. Tā, tagad es uzlikšu tūplāniņā, pafilmēšu, tu pastaties, cik viņi smūki izskatās, viss, tur tāds ir. Galvenais, tu man reāli noraustoji, tagad es tās haters. Beidziet man raustot, tur šautauts visiem, so, jā, tur actually, tur vienkārši, saprot? Nu, super, pastaties. Ā, tas ir vāks. Wow, pastaties. Stilīgi, jā. Rītīgi stilīgi izstās. Un reik, te var ielikt baterijas. Mm-hmm. Var ielikt baterijas, pārstās pirkstiņas 3 vainu, es tā pareizi sapratu, un lietot ar USB vadu. Nu, tūņās mēs paņemsim, pieslēgsim USB vadu pie powerbanka. Powerbankam ir powers? Protams, ka ir, tu ko, pečukiņi. A, ziniet, kā es saukāju powerbanku? Ak, starp citu, Diāna powerbanku saukā par powerballu. Viņi man saka, ka es gribu powerballu paņemt. Nu, ko? Bet Powerball, man liekas, bija kaut kāda bumba. Kaut kāda bumba. Wow, kāds lāds. Jau paskaņš griežās. Bet viņam ir vairāk tie, tur viņam ir ABC režīmi. No, redzat, kā smuka apspīd visas sienas, debesis te. No, muši izslēgs ir, uzināsim. Nu, paga. Kušu? Dzird, kā motors skan? Mhm. Ai, tu nav. A, ko viņš bez... Jā. Ā, režīms. Ā, tas ir ieslēg. Ā, var apstādināt, lai vispār negriež? Nu, te viss skaidri. Ā, te vēl krāsiņas var mainīt. Te ir viss skaidri un gaiši uzrakstīts. Oskars jums parādīs tūplānā. Ā, jūs gribat redzēt, kā strādā šitā gaismiņa? Wow, jā, pagaidi, parādīsim pret griestiem. Gribat redzēt? Jā. Ja jūs gribat redzēt,
jums obligāti tagad ir jānospiež, ko to video tā samazinīja, viņš jau bija full screenā. Un nospied like zem video. Un subscribe. Jo tāpēc, ka jūs tos laikus slinkojat spiest un negribas filmēt nevienu video vairāk šī kanāla, jo neviens nespiež laikus. Jā, tāpēc, ka jūs... Bet tie, kas spiež, paldies jums, jūs esat maliči. Es... Dēļ jums es taisu video. Nu. Nē, es neesmu heiters, bet es raustoju tos, tie, kas... Raustojam visus, rustojam, rastojam visus tie, kur tur heitojas. Nu jā, bet man reāli interesanti. Labi, tad mēs pārējam pie nākamā kadra, kad ir tumšs, un mēs mēģinām tās zvaigznītes, lai viņas... O, tu visu tuču tie režīmi. Te ir daudz krāsas. Super! Nu jā, es skatījos... Nu, cerams, ka viņš strādā. Labi, ejam uz nakts kadru un skatāmies, kā izskatās debesis. Postojas kā Dianai apspīdējušies te. Mums vēl vienkārši bišķi pa gaišu sanāk ir. Eju, tik krūti! Wow, žēl, ka kamerā neredz. Nu ko, ieceņīsim, kā izskatās tumsā. Wow, wow, postojas kā visas debesis. Wow, postojas kā viss spīd, vēl gaisma ir ārā. Es zinu, ka nevar redzēt. Var redzēt. Bet Amēlija, jūs nevarat iedomāties, kā viņi skatās. Bērniņš ir tik laimīgs ieraudzīt šitos. Viņa apvīgaši šā te lūri nesaprot, kas ir. Lūri, kuzāriši, visādi. Vau, wow, vienkārši. Un šitas viss, viņš reāli rīktīgi izplatās pa visu māju. Tas ir nenormāli krūti. Ļoti forši mantiņi. Es nenožēlu, ka mēs viņu nopirkām. Šķiet, ka šeit būs interesanti. Jā, smuki, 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 veču. Jūs kopu saviem bērniņiem vien kam tur tagad šitāds. Tātad, viņam var mainīt režīmus. Jā. Viņš var negriezties, krāsas var mainīt. Jā, jā, super, super, krāsas var mainīt, visu kaut ko te var mainīt. Un vienkārši ideāli smukas debestiņas mājā var uztaisīt krāsainas. Un bērniņš guļ un nebļau, un viņam iztēlīti veidojas uzreiz. Piemēram, nu, Amēliņu tur parādīt, ja var redzēt tumsā. Viņa tagad vienkārši ir iespringusi uz to, ka viņa nespēja izsakot līdzi savam krāsiņām. Jā, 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 smuki, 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 super. Nu, kā jūs redzējāt, tumsā mēs nofilmējām graudainu, bet vienkārši es savādāk nevarēju parādīt, kā izskatās, kad debestiņas. Viņš aptver visu telpu. Es domāju, ka tas... Bet uz sienām arī, uz augšā un uz sienām arī. Jautājums, cik šitāds maksāja? Kā jums liekas, cik šitas maksāja? Ieraksts komentārā. Jā. Ieraksts komentārā. What the fuck? Ko tu rausto te? Ieraksts komentārā, vai tev patika mūsu unboxings, vai tev patika dāvaniņi mūsu meitai Amēlijai. Un pamēģini uzmēt, cik tāds maksā. Es domāju, ka kāds atradīs, nu teikt, super krūti luxury luxury AliExpressā šito mantiņu. Un kas ir pats galvenais? No. Abonē Ozī channel, spied like Instagramam, followai Instagramam. Ā, starp citu, jā. Es jūs raustošu, un viss tāpēc es man Instagramā neviens nesaukojies. Un Dianai. Starp citu man... Dianas Instagrams sauc Es esmu princese, a mans Instagrams sauc Ozī channel. Tur rakstīts, es esmu princese Diana vispār. Ā, es esmu princese Diana, Diana, jā, jā, jā. Tā kā laipni aicinātu arī piesakot tur. Ja jūs tur sāksiet sekot, Diana teica, ka viņi visu laiku liks stories. Es Ozī channel arī likšu stories, jo tie, pieņemsim, YouTube ir mazāk video. Tad, kad mēs kaut kur pastaigājam, es vēl kaut ko, es varu tur stories uztaisīt. Bet es gribēju no savas puses kaut ko pateikt. Ā, nu saki, saki, kādas problēmas? Shoutout, komi. Es ļoti... Davai, runā. Es ļoti gribēju šito te, un es esmu ļoti priecīga. Mēs viņu joprakām Oskars teica, ka būs beigās sūcis drīzāk, bet nē, redz, ka beigās man bija taisnība, un šitā ir rītīgi interesanti. Un es esmu pārliecināta, ka interesēs ne tikai bebīšiem, bet arī vecākiem bērniem. Jā. Es domāju, ka mēs Alisai un Nikolai ar tādu nopirksim. Tā kā mēs taisīsim vēl vienu tieši tādu pašu video, ka šitā unboxing šitām bumbai, labi? Tikai reāli esam nekā. Ja tu piekrīt, nospied laiku. Jā. Jā. Nu, principā, paldies jums. Paldies, kad mums, ka mēs uztaisījām video. Paldies jums, ka jūs noskatījāties. Un neaizmirstiet to laicīgi nospiest, lai mēs zinām, ka jūs tur esat un jūs mūsu skatāties. Tiekamies skanā nākamajā video. Shoutout! Visiem maniem homijiem! We'll be right back.